Re, viss ēters ir te! Šobrīd Ilze, jā, gan jūt, gan redz, gan nezinu, vai slidinās uz vietas stāvot, it kā stāv stabili vismaz mēs redzam, bet par situāciju, kāda tā būs, lūdzu pastāst. Labrīt, zināmas izmaiņas pilnīgi noteikti jau ir, jo pat laban valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra ir virs nulis, valsts austrumos 0 plus 1 plus 3, savukārt Kurzemes piekrastē jau pat laban termometra stabiņš ir pakāpies līdz plus 4 plus 5 grādu atzīmē. Un jāteic, ka te doma laukumā ledus nav, bet dodoties uz Vecrīgu, mums sanāca izbraukt kādai ļoti dziļai peļķei. Un līdz ar to jārēķinās šodien ar to, ka būs gan atsevišķi slideni, posmi, gan arī zemākās vietās var veidoties visai lielas peļķes. Tas jāņem vērā gan autovadītājiem, gan arī, protams, gājējiem. Par laikapstākļiem tad rīts apmācies, dūmakains un apmākusies ir gaidām arī diena. Turklāt dienas laikā daudz viet arī gaidām sīki nokrišņu galvenokārt lietus veidā. Dienā gaisa temperatūra būs robežās no plus 1 līdz plus 4 grādiem siltāks Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 6, plus 7 grādiem. Valdošais būs mērens dienvidrietumu vējš, kas piekrastē gan pastiprināsies brāzmās līdz 16 metriem sekundē. Rīgā rīts ir apmācies, šobrīd nokrišņu nav, gaisa temperatūra svārstās ap 0, dienā tā paaugstināsies līdz plus 3, plus 4 grādiem, vakarpusē pat līdz plus 5 grādiem, bet diena saglabāsies apmākusies dūmakai un arī Rīgā ik pa laikam ir gaidāms sīks smidzinošs lietus, tā kā atkal ir gaidāma arī šodien un atsevišķi ceļa posmi, tāpat arī ietves būs slidenas un slidenajiem ceļa posmiem vietām vēl pievienosies arī peļķes.